kam ir vajadzīgs pakalpojums vienotais LV. Tas būs ideāls risinājums gadījumos, ja vēlies ātri savā īpašumā iegūt tālruņa numuru, kā arī gadījumos, ja vēlies ievietot internetā sludinājumu, bet dažādu iemeslu dēļ nevēlies norādīt savu pamata tālruņa numuru. Tāpat tas ir arī nevainojams variants gadījumos, kad tu pats vai tavi radi un draugi atrodas ārzemēs, un jums ir nepieciešams lēts risinājums saziņai. Tie, kuri Latvijas telefonu numuru bieži ceļo vai regulāri dzīvo ārzemēs, noteikti jau būs pazīstami lielajiem telefonu rēķiniem, kādu rodas izmantojot viesabunēšanu. Ar vienotais LV tev par šo problēmu nebūs jāuztraucas, jo tarifi ir pat vairākus desmitus reižu zemāki nekā Latvijas mobilo sakaru operatoriem. Turklāt atsevišķas samaksas par viesabunēšanu nebūs. Tāpat arī pēc savu pamata telefonu numuru publicēšanas internetā var nākties sastapties ar zvaniem no nepazīstamiem cilvēkiem vai uzņēmumiem, kas aicina piedalīties aptaujās. Ja tev tas ir apnicis, vienotais LV ir priekš tevis. Savu virtuālo telefonu numuru tu droši var norādīt sludinājumā vai jebkur citur, un neviens nekad neuzinās tavu pamattelefonu, un tu netiks liekt traucēts. Ja tev ir aktuāls kaut viens no iepriekš minētajiem jautājumiem, tad vienotais LV ir labākais, ko tu vari izvēlēties.